un skatāmies. Skatāmi, skatītājiem. Un, protams, nevar nepieminēt, ka šodien būs geto streiking noteikumi. Trīs raundi pa divām minūtēm, un tas nozīmē, ka visā cīņa notiek stājā. Nu, protams, nevar nepieminēt, ka Vjačeslavs ir Eiropas kā viens junior čempions 2023. gadā, kas ir milzīgs panākums. Громкими аплодисментами встречаем. Protams, Žavahi! Protams, jāsaprot, ka jauniekam ir diezgan liela pieredze, jo uz šādiem čempionātiem brauc tiešām iegūt pieredzi, un tā ir neatsverama pieredze, ko jaunieši iegūst tādos čempionātos. Un pretī, kā jau minēju, būs Ļevohirs Kohorjanovs no sev ārču kluba. Ļevohirs, pirms tam viņš bija tikai amatieru MMA cīņas. Pirmo reizi straikingā. Šajā sezonā viņam jau ir piektā cīņa geto fightā, kas, manuprāt, ir ļoti aktīvs tāds rekords. Rekords pagaidām viņam ir divas uzvaras, divi zaudējumi, kas nav slikti. Un nav, protams, arī tas labākais rekords, bet viņš ir amatieris. Tāpēc visi pieļaujums šeit šobrīd tikai jaunieši ievāc pieredzi, dodas cīņā, lai dabūtu savu, kā saka, ringa pieredzi, un varbūt vēlāk varētu debitēt kā pro cīkstoņu jau ar lielu cīņas bagāžu. Vēlreiz atgādināšu, šī cīņa norisinās ir pēc geto striking noteikumiem 3 raundi pa 2 minūtēm. Manuprāt, šai cīņai tiešām jābūt ļoti interesantai. Es vairāk kārt vēroju šo cīkstoni, un viņš tiešām rāda atzīstamu sniegumu. Varbūt nevienmēr paveicās, vai izdarīs pietiekami daudz, lai uzvarētu, bet viņš vienmēr parāda interesantu cīņu, tāpēc es nešaubos, ka tā arī būs šoreiz. Atgādināšu, ka šeit ir geto striking noteikumi. Cīņa tikai stājā, uz zemes cīņa nenotiek. Nu, Vjačeslavs, protams, Borševskis būs ļoti smags oponents, jo nu, viņa pieredze tiešām ir liela, tieši kā viens, kas nozīmē, ka viņam būs noteikti priekšrocība šajā cīņā. Bet jau Hirs ir pieņēmis šo izaicinājumu, un kāpēc nē? Nu, ko skatīsimies? Pirmais raunds. 2 minūtes. Aiziet. Šobrīd abi cīkstoņi izlūko viens otru, pastās distanci, pamēra distanci. O, tā labi pāri rociņai taisno labo. Izmēģina veiksmi arī ar lokiku, pamēģina pabakstās, paskatās, kā saka, distanci. Tā ļoti labi Ļevohirs sagaida. Tās iemaņas noteikti viņam ir nākušas no MMA, ka vienmēr var labi sagaidīt, notverot kāju. Vēlreiz neliela kļūda no Vjačeslava. Borševskis, interesanti, viņš ir kickboksers, bet šobrīd viņš iztās nedaudz nobijies. Kaut kā varbūt nejūtas pietiekoši ērti. Un pārāk daudz varbūt respektē savu pretinieku. Manuprāt, viņam vajadzētu vairāk turēt distanci, viņš arī ir garāks, viņam ir garāks rīčs, un varētu daudz labāku distanci turēt un parādīt savējās kickboks iemaņas. Kā zināms, Golden Glory trenējas pie brāļa Mikalauskā. Un tur kickboks tiešām ir ļoti labs. Bet šobrīd izstās, ka Ļevohirs Kohorjanovs ir pārņēmis iniciatīvu, un
grib šo cīņu uzvarēt vairāk kā pretinieks. Pagaidām Vjačeslavs Barčevskis īpaši negrib ieturēt distanci. Manuprāt, viņš ir izvēlējies varbūt ne to atbilstošāko taktiku priekš sava pretinieka. Vairāk vajadzēja strādāt no distances. Domāju, ka tagad treneri viņam pateiks, ko darīt. Varbūt nedaudz pamainīs taktiku. Jo šobrīd šī taktika viennozīmīgi nestrādā. Un Javahirs ir parādījis labāku sniegumu pirmajā raundā. Bet kā jau teicu, Kohar Jaunovs labi cīnās. Viņam ir arī laba pieredze gan MMA, gan strikingā. Šobrīd to viņš arī demonstrē mums oktagonā. Nu ko, otrais rauns, divas minūtes, skatīsimies, kādu taktiku būs izvēlējies Barčevskis, jo kaut kas ir ātri jāmaina, ja viņš šajā cīņā vēl grib kaut ko parādīt. Ja nē, tad lēnām, es domāju, ka Kohar Jaunovs šo cīņu, kā sakas, to segu pārvilka savā pusē, un es domāju, to cīņu var pat piebeigt priekšlaicīgi. Kā dzirdam no treneris, no malas arī Vjačeslavam Barčevskim dot norādījumus, ko darīt, bet īpaši viņš izskatās, ka kā nejūtas varbūt tik ērti šī cīņā. Ļoti labs celis. Izstāsts, ka laikam ceļgali galvā nedrīkst. Nē, es pārliecināju. Jā, nedrīkst ceļgaliem galvā nedrīkst, un šis celis bija tieši galvā. Un geto streikinga noteikumos ceļgali galvā nav atļauti. Kohar Jaunovs šobrīd ļoti labi strādā un ļoti labi sagaida kārtējo reizi uz laukiku, noķer kāju un izdara taisno labo sitienu. Nu, Barčevskam vajadzētu prātīgāk strādāt, jo tā var arī tā cīņa viņam beigties pavisam slikti. Bet šobrīd puiši demonstrēja ļoti skatām cīņu skatītājiem. Jā, nu šeit atkal kārtējo reizi noķerta kāja, atkal kārtējais low kicks, ko Kohar Jaunovs labi nočeko. Un turpina ar 1-2 strādāt, neko daudz neizdomā, te nedaudz sitiens pēc gonga, bet tas nekas. Kohar Jaunovs reiz arī atvainojās un viskārtībā. Nu ko, pirmie divi raundi, manuprāt, ir Kohar Jaunovam par labu. Tāpēc nekas cits Barčevskim neatliek kā vienīgi, tikai un vienīgi nakauts, lai šo cīņu uzvarētu. Bet tas man subjektīvais viedoklis, nezinu, kā to redz sānu tiesneši. Bet šobrīd, manuprāt, tomēr Kohar Jaunovs ir pārņēmis iniciatīvu un šo cīņu vienīgi kā var uzvarēt. Barčevskis ir nakauts, tehniskais nakauts. Pēc punktiem šeit cīņu uzvarēt nebūs vairs iespējams. Kā redzi, norādījums stūri rāda arī 1-2 low kicks, 1-2 low kicks, bet šobrīd, kā mēs redzam, tas galīgi nestrādā. Nu, nezinu, manuprāt, bija kaut kāda jāizvēlas taktika, bija šī savādāk ar distancīti, bet tā kā vairāk nav ko zaudēt, te jāiet pilnu banku un jāmēģina uztaisīt nakauts. Vienkārši jāmēģina uztaisīt nakauts.
Bet, manuprāt, Kohorjanovam nekas nav jāmaina. Viņš šobrīd ļoti labi strādā. Savu vērtā distancē, kā vienmēr. Labi sagaida ar 1-2. Tas sanāca spēcīgs sitiens, bet Borčevskis izriņķo ārā. Šobrīd Kohorjanovs ir pilnībā pārņēmis iniciatīvu cīņas un vienkārši novada līdz galam cīņu izskatās. Bet Borčevskim ātri kaut kas ir jāmaina un jāliek galdā sava tā vienīgā burvi kārts un ja grib uzvarēt šo cīņu, viņam ir jāizdara kaut kas negaidīts sitiens. Tā kas tur notika? Tā rāda, ka ir trāpīts sitiens zem jostas vietas, kas arī, protams, ir aizliegts. Tā, nu, Kohorjanovs ir ļoti, ļoti aktīvi iesaistījies cīņā. Un šobrīd izskatās, ka ir izdarījis pietiekoši daudz, lai šo cīņu uzvarētu. Bet Borčevskis noteikti pēc cīņas izdarīs secinājumus un sapratīs, ko varēja darīt labāk. Arī tāpēc viņam tur ir treneri, kas noteikti norāda tos pareizos norādījumus. Ko darīt citās cīņās, bet nu izskatās, ka jā, ka Kohorjanovs tomēr būs bijis ne īpaši ērts pretinieks priekš viņu. Tā laiks arī ir palicis pavisam maz. Kohorjanovs ir izdarījis visu, lai šo cīņu uzvarētu, un es domāju, ja nebūs nekādu tiesnešu pārsteigumu, tad šo roku šodien pacels Kohorjanovam. Bet Borčevskis jauns puiss, vēl viņam visi priekšā, tas tikai amatieru cīņu šādi iegūst tikai un vienīgi pieredzi. Kā redzams, ka viņš arī, protams, Eiropas K1 junioru čempionātā ir ieguvis godalgoto pirmo vietu, cik noprotu. 2023. Gadā un tā kā puisim ir perspektīvas arī nākotnē parādīt sevi no tās labākās puses. Kā jau saka, cīņas sportā nezaudē, bet mācās. И победитель в этом бою Джавахир Кохорьянов. Ну, protams, bez pārsteigumiem Jauhis Kohorjanovs ir uzvarējis šo cīņu. Paklausīsimies, ko kas būs sakāms pēc cīņas Kohorjanovam. Ещё одну минутку и могло всё перевернуться. Противник был довольно сильный, достойный, хороший ударник. Но я бился как мог. Ну, пару раз прошло. Хочу спасибо сказать всем, кто меня верил, меня поддерживал, готовил к бою. Давайте поаплодируем. Славик молодец. Отметим, что Славику только 17 лет. Он еще юниор, но уже выступает по взрослым. Аплодисменты. Тренер кричит, маму поздравь. Ты что, маму не поздравил? Ах ты, ты маму не поздравил? А мама здесь? Мама здесь? Ну тогда поздравляй, ладно. Мама, поздравляю тебя с днем рождения. Я хотел бы выиграть этот бой и посвятить победу своей маме, но не удалось. Узнайте весь аплодис своей маме. Я могу поговорить с судьями. Раз у мамы день рождения, мы сейчас поменяем решение. Не? Говорит, не знаю. Ладно, давай, Джава, пару слов. Всем привет. Извините, мой русский. Всем спасибо, кто сегодня пришли. Поддерживали эти все... бойцов. Спасибо. Хочу сказать спасибо моему тренеру, мистер Манвел. Один из самых лучших людей в мире. Спасибо вам большое, тренер. И хочу сказать еще
Много бойцов будет рад сегодня. Всем удачи. Покажите красивый бой. Спасибо большое. Спасибо тебе большое за пожелание. Аплодисменты. Вячеслав Варшевский. Džavahir Kaharjona. Cīņa būs interesanta, un tā tiešām arī bija ļoti skatām interesanti. Uztaisīs vienu kopbildi, un tad jau varēsim ķerties klāt ceturtajai cīņai, kas būs nemazāk interesanta noteikti, jo šodienas preses konferencē varēja just spriedzi starp šiem cīkstoņiem, un noteikti būs, nu, būs iespēja to likt beidzot galdā. Окей, как пирмо? Синий угол, приглашаю легенду. Цель будет без гетто, страйкинг нотейкумен. 3 раунды.